bērnu laukums Barona ielā. Foršs, neko neteikšu, bet agrāk šeit bija mans mīļākais stadions, LU stadions, ar kuru man saistās ļoti daudz patīkamu atmiņu un žēl, ka šobrīd šeit nav futbola stadiona, bet bija jābūt futbola mājai. Kāpēc viņas nav? Kas notiek ar Skonto stadionu? Daugava stadions. Par to parunāsim ar cilvēku, kurš tiešām saprot šajā jomā. Uz šiem jautājumiem un daudziem citiem atbildēs Gunters Indriksons, bet amats ir pārāk grūti man izrunājumam Čangalam. Kāds sveiks vispirms? Pasaki savu amatu. Latvijas futbola federācijas reģionu un infrastruktūras komitejas loceklis. Ej, tu nost. Sarežģīta, ne? Klausies, nu es... Es pat nevarēju tikko izlasīt, tad bija garš beigi. Klausies, nu tā, protams, pa bērniem ir patīkami, bet nu bet man... Smuki, vai ne? Smuki, smuki, nē, neko nevar pateikt. Galvenais jautājums uzreiz varbūt, jā. Kā saka, pie ragiem. Kāpēc nav stadiona? Garš stāsts, jā? Garš. Nē, nu, tāpēc, ka nav uzbūvēts. Nav uzbūvēts, jā. Bet bija smuks, jā, man patika. Jā, nu mēs centīsimies šeit ielikt bildes kaut kur, kādam viņam bija jābūt. Tur būs, tur un tur viskaut, jā? Jā, tur un tur. Okay. Un kāpēc neuzbūvēja? Apējām riņķi varbūt? Ejam, kāpēc neuzbūvēja? Droši vien, ka nespēja pieņemt lēmumu, ka viņš ir jāuzbūvē, jo viņš bija uzprojektēts, viss bija izdarīts, bet tas gala lēmums pietrūk, laikam. Tu kāreiz biji tas, kurš bija tajā iekšā projektā, pareizi? Es kāreiz biju tas, kurš bija atbildīgs par to, lai tas projekts izskatītos atskats, viņš izskatījās. Jā. Es biju tas, kas bija atbildīgs par to, lai saskaņotu projektu ar mūsu starptautiskajiem partneriem, kas ir UEFA un FIFA. Es biju tas, kas bija atbildīgs par to, lai saskaņotu arī to projektu mūsu vietējās būvaldes institūcijās. Tas bija saskaņots viss? Tas bija saskaņots, jā. Un kur bija tas klupšanas akmens? Tu klušanas saki lēmums, atmins, tas ir lēmums. Klušanas atmins jau pa lielam ir gan lēmums, gan nauda. Nu, mums tam projektam pilnā apmērā nauda tā arī nepietika. Paga, bet kā var sākt projektu, ja nav naudas? Nu, tas ir tāpat kā sākt futbola komandai sezonu, kad nav naudas, un tad meklēt viņu sezonas laikā. Es pareizi saprotu, tā arī bija? Tā gluži nebija. Tad, kad tas projekts jau pēc idejas tāds garš process bija, viņš sākās jau 2010. Gadā. Tas noslēgums jau bija tikai 2015-2016, bet tie bija 6 gadi darba. Pirmās izpētes, kur būvēt stadionu, tas nebija ne šeit, tas bija trijās citās vietās. Viena bija Drēliņa, tur, kur tagad ir tas lielais kalns pošais. Kepka tā saucamā. Kepka, jā. Tad bija Ziepnieka kalns, tad bija Kleisti. Aha. Bet... Nu, tur, kur ir Kepkā, tur ņemot vērā, ka bija tā atkrituma pārbūvēšana, jā. Tad tur 5 gadus neko būvēt nevarēja. Uh-huh. Kleisti bija dikti tālu, un tur nu, ceļi un nekāda infrastruktūra nebija. Infrastruktūras, pilnīgi nekādas. Jo lieka nauda, pareizi? Nu, ļoti lai, daudz nauda būtu jāiztērē, lai vēl pievilk kaut kādas līdzības, kaut ko klāt. Ziepniekalns. Arī it kā nemaz tik slikta vieta ir apkārt mikrorajons, bet arī šobrīd, vēl šobrīd tur nekāda ceļa un nekas arī nekāda infrastruktūra nav blakus. Tad ir, nu, tāds loģiskais, meklējām, kur, nu, visādas veids jau meklējām. Šis bija tas veids, ko mēs tā kā arī konsultējoties ne tikai savā starpā. Mēs jau arī tajā visā procesā konsultējāmies ar mūsu starptautiskajiem partneriem. Tad šis bija tā vieta, kas likās stadionam tā kā piemērots. Un te bija viss, kas vajadzīgs. Bija transports. Komunikācijas viegli piekļūstam. Cik būtu izmaksājis beigās? Nu, saprotu, ka tas ir tāds jautājums, uz kuru precīzi neatbildēsi, bet plus mīnus. Stadions cik būtu izmaksājis? Jā. Stadions būtu izmaksājis ap 14 miljoniem. 14 miljoni. Mm. Kas visā visumā bija pat ļoti lēti. Nē, stadions nebūtu izmaksājis pat 14 miljonus. Viss komplekss šeit kopā būtu izmaksājis 14 miljonus. Mm-hmm. Kam te bija jābūt vēl? Tu paskatīsies rekurs topus, tas bērnu laukumi, viņš tur bija jābūt bērnu laukumiņam un šitādam pašam futbola laukumam priekš skolas. T-
tas pats arī būtu šeit, tikai vēl būtu stadions, tu tā gribi pateikt. Nē, nu nebūtu tas lielais bērnu rotaļlaukums, ja nebūtu šitāda pumpu trasa droši vien, bet mums arī tajā visā projektā bija kaut kur paredzēt kaut kādu betonu bluķi, kur jauniešu skeitiem būtu laikājuši, tas mums tā kā bija paredzēts, bet nu tik grandios bērniem noteikti. Nu jā, es saprotu, bet futbola laukums tur būtu bijis. Es tā saprotu arī ofisi un par to pusi pastāst. Tur bija gan federācijas birojs, ja federācija šobrīd ir olimpiskajā centrā. Īrē. Īrē. Un tērē samērā daudz līdzekļus. Cik? Nu, tas tev federācijā jāprast precīzi. Okay. Nevaru spekulēt. Zinu, ka ap 100 tūkstošiem spekulēt. Nevaru, var jautāt. Tur bija jābūt mūsu atbalstītāju veikalam. Tas, kas ir starp citu komandu iespējams tur būtu bijusi, tas, kas tevi atbalsta. Jā. Komanda respekt. Vai ne? Jā. Fitness zālē. Tas, kas ir vajadzīgs arī sportistiem medicīnas centram. Nu, tās bija tās lielās lietas, kam tur bija jābūt. Nu, to varētu saukt pārnestā nozīmē par tādu bāzi. Izlases, federācijas... Tāpēc jau droši vien arī tas nosaukums bija tāds... Futbola mājas. Futbola mājas, jo tur arī pa lielam būtu tās futbola mājas. Mums bieži vien izmantojam daudz zāles, kur aizvadīt savus kongresus, vakara pasākumus. Arī tērē naudu, jā? Arī tur tērē naudu un arī tur bija iespēja, nevis bija, bet tas arī bija izprojektēts, ka šī stadionā būtu telpas, kur to visu izvadīt. Aizvadīt. Klausies, bet sintētiskais laukums būtu, jā? Projektā bija paredzēts sintētiskais laukums, bet mēs jau kā lai to saka, neviens no projektā iesaistītajiem nav tik stulbs, lai nesaprast, ka dabīgā zālīte labāk. Nu jā. Nu nav mums tāds tik stulbs tā saprašana. Bet vairāk jau bija jautājums, un tas pa lielam šogad lielā mērā parādījās, kad ir vajadzīgs viens stadions, kur spēles aizvadīt visiem mūsu klubiem. Tas ir Rīga, Ventspils, RFS, ja viņi būtu tikuši tālāk. Tā jau nav normāla situācija, bet vismaz būtu tā, kā būtu, ja nevis... Tā nav normāla situācija, bet mums ir jāapzinās, ka mūsu klubi nav spējīgi paši sev. Katrs atsevišķi uzbūvēt stadionu, kas atbildīs visām Eiropas UEFA prasībām. Nu, būsim reālisti. Ok, es saprotu, bet galvenie iemesli dārgi un nekad neatmaksāsies, pareizi? Dārgi nekad ne. Mums pasaulē, es domāju, ka ir kaut kāds labi, ja 1% no stadioniem, kas spēj sev pašu uzturēt. Varētu nosaukt tā intereses pēc, kādi tie būtu? Wembley's? Wembley's, nu tie lielie stadioni. Tas pats Camp Nou, viens no labajiem piemēriem ir Norvēģija. Bet tur ir, tas ir Ulevāls, kur arī īpašnieks ir Norvēģijas futbola federācija. Viņiem blakus arī ir viesnīca. Un tad tas ir viens no viņu ienākumu nešanas avotiem. Bet tur nav tikai stadions, tur apkārt arī ir visa tā infrastruktūra, kas ir viņi īrē telpas, veikaliņi apkārt. Esi bijis, neesi bijis, nezinu. Bet labi piemēri, viena no labākajiem piemēriem ir Šveicē, kur pašvaldība kopā ar uzņēmējiem ir uzbūvējuši, es maz zinu, 5 stadionus, kur stadions lielam ir integrēts lielveikalā. Es biju tādā stadionā un nevienā, man liekas, ka Benfica ir tāds, St. Gallen Šveicē. Nušatel Šveicē, Young Boys Šveicē, apakšā ir veikals. Ok, ja būtu, tu tava doma ir tāda, ka ja būtu sintētiskais laukums, tas būtu praktiskāk, ja? Tas būtu vienkārši praktiskāk, nekāda cita iemesla tam nebija, jo no izmaksu viedokļa arī, no būvniecības viedokļa lētāk uzbūvēt pat dabīgo. Bet ja mums ir jāspēlē, kaut kāda jāspēlē būtu izlasei Rīgai, Ventspilī, 3 klubi, tad tas, un ja mēs vēl ņemtu vērā, ja viņi tiktu tālāk, tad tas laukums nebūtu uzturams. Pats 2009. Gadam tais, ka spēlēji... Skonto stadionā. Nu redz, tu spēlēji, man bija jāgatavo laukums. Un jums spēle, ja nemaldos, pēdējā bija 3. decembrī. Jā.
mums pa laimi pirmais sniegs uzkrita 5. 4. Decembrī, nākošā dienā pēc jūsu spēles. Redz, kā tev atmiņa, es to neatceros. Nu redz, nē, tu jau aizbrauc no stadiona, tev laukums nebija jāgatavo, bet mums bija tā, ka mums tas tie... Tur bija tā visa rudens sezona, bija visas tās jūsu spēles, tad tas nabaga zāles kopēs un ne viens, bet veseli trīs, bet tas viens. Pēc jūsu treniņa, rullējot lauku, viņš beigās tā bija noguris, ka viņš ņēma un iebrauca tajos... Štangā? Reklāmas bortos. Jā, bortos, jā. Jā, mēs nu rīt domājam, ko darīt ar to visu. Redz, kā futbolisti neciena darbu un nedomā par to. Bieži vien tos laukuma kopējas galīgi neciena, jā. Bet tāds jautājums, es domāju, tu zini, par ko es jautāju. Nu, par ko tu man jautāsi? Nu, nozaga taču naudu. Vai, es biju galvenais zaglis. Jā? Nu, jā, protams. Cik nozaga? Nē, nu kopā mēs to miljonu. Miljons? Nu jā, pāri miljonam mazliet bija. Miljons? Ne? Es tagad skatījos kaut kur tās atskaites. Starp citu, viņas viss ir pieejams publiski. Un tā jā. Es vēl tajā pašā sporta centrā un Delfos. Un... Māju uzcēlu. Nesanāk laikus to spāni aizbraukt. Jā? Nē, ja nopietni, ko tu domā par šitām runām? Un kā jau vienmēr tādas runas ir? Par nozakšanu? Jā. Nozakšana, man liekas, nu tāds... Mežēlīgs absurds, ko mužīgi visi, nu, mums patīk visu teikt, mēs visu kaut ko esam nozaguši. Jā. Bet nelīderīgi naudu izterēt viennozīmību. Jā. Nu, loģiski, nu, ja tas rezultāts nebija, tad miljons ir, nu, tad miljons ir lielam. Sākot. Nu, Klausies, tu to teici. Jā, es to teicu, bet būdarbi, taču bija, man liekas, ka viss jau likās, ka, nu, viss līdz sāks. Nebija tā? Ja, nu kā, nu mēs taču to sarunu sākām ar to, ka projekts bija saskaņots. Nē, projekts, es saku, ka jau viss sākās pat kaut kas jau darbošanās te stadionā. Ja, nu kā, nu te jau tehnika stāvēja. Nu, jā? Te bija vecā tribīna. Jā. Un te stāvēja tehnika, kas viņu bija gatava jau nojaukt. Mhm. Un te kaut kāds ūdens, laikam, jau mums izdevās pieslēgt tā kā pie šitā. Tā kā process jau bija sācies, bet nebija tas gala rezultāts. Nu, žēl, ka tā sanāca ar to stadionu. Un vienkārši tā mazliet sirds sāp. Daugos stadionus. Es saprotu, tu man jau tā aizkadrā teici, ka, nu, ja nebūtu Daugavas, mums vispār nekā nebūtu. Bet, nu, tas nav futbola stadions manā izpratnē. Tu neesi piesprādzējis? Jā, tā mazam liku piesprādzēties un pats nepiesprādzējis. Es godīgi šoreiz. Esi godīgi. Guldīt tagad taisās atkal tajā Daugavas stadionā ap 3 miljoniem, ja laikam tur tu labāk zinās. Nu, jums tur uzlabot Daugavas stadionu. Vai tas ir, vai vērts vispār to darīt, vai jāsāk cīnīties atkal par kaut kādu jaunu projektu, vai... Nu, vērts cīnīties par jaunu projektu viennozīmīgi ir, un Daugavas stadions arī, no pa lielām mums citas opcijas tādas lielas nav. Nu kā, mums ir divas opcijas. Mums ir vai no Daugavas stadions vai Skonto stadions. Skonto stadions, nu, man jau ir īpaši silts jūtas par stadionu Skonto, jo esmu taisa, tur esmu cik 10 gadus pavadījis. Mums vienbrīd bija otrās mājas man. Fakts jau ir tāds, ka, nu, lai vai kā mēs gribētu vai negribētu, nu, risks pastāv ar Skonto stadionu. Un viņš pastāvēs, nu, nē, ar Skonto stadionu pa lielam ir tā, ka nu, nekad tu nevar skaidri zināt, un federācija nevar būt pārliecināta, ka viņš būs pēc 5 gadiem, pēc 6 gadiem, kas ar viņu notiksies. Nē, tas ir normāli, protams. Jā, bet tajā brīdī, ja kaut kas notiekās ar Skonto stadionu, tad izlasē vienkārši nav, kur spēlēt. Un šajā gadījumā nu, ir jābūt vienam stadionam, kas ir droša vieta, kur aizvadīt spēles, jo nu, neviens jau nesaka, ka FC Rīga pēkšņi ņems un kaut ko sliktu izdarīs stadionam, bet viņi arī šobrīd nav īpašnieki. Īrē. Viņi īrē. Tātad vienā brīdī īres tiesības, cik zinu, uz... Krievu miljonārs. Nu, krievu biznesmens, ja? Nē? Es kļūdos? Kurš, kas īrē? Jā, nē, nē. Kas ir īpašnieks? Jā, īpašnieks. Adventika grupa, man tā liekas, tā raksta presē, es nezinu. Guda vārds. Ok, nav svarīgi, bet viņi izdomā tur uzcelt māju un viss, ja? Viņi izdomā uzcelt māju un viss, nu, un tajā brīdī stadiona nav. Bet stadions jau arī pēc būtības ir novecojis. Par to es kaut kad esmu pat savā Facebookā rakstījis, jā, kad nav jau nekāda lielā problēma to stadionu
it kā pievilkt pie tās trešās kategorijas un izlasta varētu spēles aizvadīt. Mhm. Tas gan prasa līdzekļus un prasīs, apmēram, nu, miljonu divus. Bet tas neatrisina to, ka tas stadions ir un paliks vecmodīgs. Es nevienā brīdī neesmu teicis, ka stadions uz konto ir jānojauc vai viņš jādemulē, Jā. Vai tur nevajadzētu spēlēt futbolu. Es vienkārši par to pašu faktu, ka man bieži vien patīk salīdzināt ar mašīnām Jā. Stadions. Nu, ja tu būs nopirktas vecu zapiņu, tu viņā ieliks iekšā rādžiņu, viss forši skanēs, bet nu, viņš nekad nekļūs par Mercedes. Nu, tu viņu nepataisīsi par Mercedes nekad. Klausies, bet es ļaušu... Mums pat nevajag īsti Mercedes, mums droši vien pietiktu ar, es nezinu, ar... Opel? Opel, jā. Klausies. Nu, Opels, nu, viņš sarūst, tad tie nav tie veci Opel, es runāju par jaunajiem Opeliem. Bet labi, tu gribi pateikt, ka tagad Daugavas stadions ir Mercedes un Skonto stadions ir Zaporožets. Nē, es teiktu, ka ja apvienotu tos abus stadionus vienā veselā, nu, jā. Tad viss būtu baigi forši. Daugavas stadionā ir tas, kas šobrīd nav Skonto stadionā. Tās ir visas nepieciešamās telpas, ģērtuves, viss pārējais. Skonto stadionā ir tas, kas atmosfēra. Ir atmosfēra, ir nav skrēceliņi un tās divas lietas. Bet pārējais Skonto stadionā vienkārši nav. Jautāk. Un abos stadionos ir tas, kad ir, nu, tās sēdvietas nav īsti ko ērts. Viņas ir, nu, Skonto stadions taču pa lielam ir arī tikpat vecs, kā Daugavas stadions ar tikai kādā 2000. Gadā rekonstruēts. Otra nelaime, zin kā, nu, tajā laikā tas bija pirmais tāds projekts. Īstenībā pat vienīgais, kas līdz šim ir tieši futbola stadions. Un tur jau var daudz kļūdas pielaist, kuras šobrīd vienkārši, nu, ņemt izlabot ir tā pagrūta. Bet sanāk tā, ka tajā brīdī sāk 2000. Gadu sākums, mums ir stadions, mums ir labākā izlase, es pa Baltiju runāju. Jā. Mēs pat nepaliekam tajā pašā līmenī, mēs ejam lejā. Igaunija, viņiem ir stadions 18.016, cik viņiem pēc renovēšanas tās floras. Tur bija paplašināšanas. Paplašināšanas, jā. Tur ir stadions, tur apkārt ir veselas, nezinu cik, seši laukumi, laikam, gan sintētiskie, gan treniņu laukumi, gan zaļie. Viņi iet kaut kā tajā jautājumā uz priekšu. Kāpēc? Kas ir? Ar ko mēs atšķiramies? Ar ko mēs atšķiramies? Jā. Es domāju, ka mēs atšķiramies ar to, ka mums ir tāda... Mēs, laikam, latvieši pēc tās definīcijas esam tādi kašķīgi sadrumstaloti un nespējīgi vienoties tādam vienam mērķim, man tā liekas. Tā ir diezgan liela tāda problēma. Jā. Nu, un, piemēram, Skonto stadionā, nu, tu taču nevar viņam blakus vairāk neko attīstīt. Un arī tam, nu, kur tu uzbūvēsi? Nu, hali tur ir uzbūvēt. Bet, nu, tā kā mēs sakām, ka mums ir tik slikti, Nu, mēs reāli bijām pirmiem, kuriem bija hali un pēc tam vēl divas. Jā, es saprotu, ko Jā. Tu tagad teiksi, bet es saku, ka, nu, logiski... Nu, mēs esam tur palikuši tur aizmugurē, vai Jā, ne? Jā, sabies, normāls... Vienā brīdī aizskajām visiem priekšā, un tad vienā brīdī palikām visiem aizmugurēm, vai es nekur neatīstamies. Tieši tā. Nu, vienam, droši vien tam, kas to visu uzsāka, spēka pietrūk. Uh-huh. Nu, un tad pārējiem, laikam, nebija gatavi viņu atbalstīt tik lielā apmērā. Iespējams. Droši vien. Jo, nu, ja tu paskatīsies, es interesi pēc vakardien sākot runāt par gatavojoties šajai sanāksmē. Jā. Sanāksmē. Sanāksmē, jā. Šitais bija. Tas nav loks, tā ir sanāksmē. Nu, sanāksmē. Es zin kā, bieži vien saka ķeizarmeši. Jā. Tur nu, tāds... super taču bija vispār. Nē, nē, es varu, tur esot baigās mājas sabūvētas un visi laukumi iznīcināti, bet ja... Ir Google tie Maps Earth nevis Maps, bet Earth, jā, tur ir iespējams apstīties atpakaļ vēsturiskās bildes. Nu, un tad tur var redzēt, kā cik tur tie laukumi bijuši, tur reāli bāze bija, kopā vienā brīdī bija 6 vai 7 laukumi. 6 točno bija 600 punkti bija. Jā, nu, bija lielāk mazāk, bet var iespējams, ka ar mazākiem kopā kaut 7 laukumi. Un pat šobrīd, kad tur stāsta, ka tur viss ir aizbūvēts un viss ir slikti. Tie laukumi ir, viņus vienkārši vajag kaut kā izmantot. Nu, kāpēc? Un, starp citu, labs jautājums. Tur vēl ar vienu ir 5 laukumi. Jā, kāpēc? Nu, tas arī dārgs prieks vai kam tā zeme pieder? Kur ir problēma? Kāpēc to nevar izmantot zeme? Nu, bet, saprot, nu, protams, ka tas ir dārgs prieks. Nu, kāpēc tu kādu māju tiktu būvēt? Nu, tas viss ir kaut kādā veidā jāuztur.
jo nu, ja tas būtu bizness un stadionu nežēlīgi nest naudu, man liekas, ka mums katrā pilsētā būs būt stadions. Klausies, man tāds biznesa projekts. Skaties, man ir miljons, piemēram. Cik man vajag naudas, lai izpirktu Keizermežā vienu to laukumu, savestu viņu kārtībā, uzliktu vai nu mākslīgo, jo nu mums komandām nav kur trenēties Rīgā. Un vienkārši īrēt. Cik man jāieliek tajā laukumā naudas? Es nezinu, cik tev viņš ir jānopērk, tas zem, cik tas īpašnieks, tās ka banki šobrīd ir īpašnieks vai kaut kas tam liekas. Nu, cik viņi tev prasīs naudas, nezinu. Tā kā domā, cik? Nu, pat plus mīnus, nezinu, jo es esmu zābats. Keizermežā es nezinu. Nezinu, jā. Nav, nu jāsmas, es tik ļoti nesaku, lai tam īpašu... Es jums saku priekšā, ja kādam ir nauda, tas ir labs biznes. Futbola komandām nav kur trenēties. Labdien! Jūs zināt, ko runā par Daugavas stadionu futbola sakarā? Ko runā? Pastāsti. Nu, neveiksmīgs. Jo. Mājiniekiem nesi neveiksmi. Meta šeit visu laiku zaudē, izlase zaudē. Varbūt kadrus jāpamaina. Kurā vietā? Daugavas stadionā. Varbūt futbolā jāpamaina kadri. Nu, par to visi domā, bet man ir tāda unikāla doma. Nevajag domāt, bet darīt. Jā, nu tad mēs šodien arī to izdarīsim. Jā, Gunter? Kadrus nomainīsim. Video kadrus. Jā. Iedosiet atslēdziņu Latvijas izlases gerpulē, jā? Jā, atslēgts. Jau ir vaļā, jūs varat druži doties. Kā jūs to izdarījāt? Tā ir konfidenciāla informācija. Ok. Paldies. Nekad nebiju starp citu jaunajā Daugavas stadionā. O? Smuki. Smuki, ko nevar teikt par spēli, jā? Nezinu. Man tas... Es laiku stāstu, ka visi slikti reizēm arī sāk piekrēsties. Nu, tas, ka mums nav labi, es domāju, tu piekritīsi. Es futbola ziņā, bet smuki, jā. Un? Pasaki man, lūdzu, cik izmaksāja stadiona renovācija? Neatceries? Šitā stadiona? Jā. Kaut kur pie 10 miljoni. Nu, tu pasaki man, nu es kā pilnīgākais zābaks. Es domāju, tu saki, ka nevarēji atrast tur finansējumu, kā viens no iemesliem ir, kāpēc futbola mājas nebija. Nu, tu vēl teici pa lēmumu, jā. Bet šeit atrod 10 miljonus. Tas laikam arī, manuprāt, ir viens tāds liels akmens tieši valsts lauciņā, jo tajā brīdī, kad bija tie lēmumi jāpieņem, tad viens no valsts lielajiem vīriem teica tā, ka federācija nesot uzrakstījis vēstuli ar lūgumu palīdzēt, bet mēs, tā es vēl Kaspars šobrīd turpina garš saruna ar valsti, un tas, ko mēs lielam federāciju lūdzu, tobrīd valstī bija tas, lai valsts piešķir pat ne federācija, piešķir līdzekļus kaut vai pašvaldībā tās federācijas iesāktā darbu turpināšanai. Un tas, ko mēs gribējām tajā visā redzēt, bija 4 stadioni tiktu piemērot vismaz otrai kategorijai. Tā bija Ventspils, Liepāja, Jelgava un Sloka. Jā. Tur, kur mums spēlē virslīgas komandas, un tagad jau, tad vēl nebija skaidrs zināms nekas par Daliņu stadionu. Es teiktu, ka tagad ir vēl 5. stadions, kuram būtu jāuzliek apgaismojums, lai mēs varētu kaut cik kvalitīvāk arī kaut vai čempionāta spēles spēlēt. Un tas, ko mēs gribējām turpināt, bija turpināt arī to laukumu izbūvi, ko mēs esam iesākuši. Daudz laukumu šobrīd jau ir, federācija ir ieguldījusi kopā par šiem gadiem. Ap 1 miljonu 10 000. Infrastruktūrā kopā ar pašvaldībām tie jau ir 1 miljoni 35 000. Tas, ko mēs esam ar federācijas darbu kopā, ar to, ko mēs darām, mēs esam ieguldījuši Latvijas futbola infrastruktūrā. Un daudziem jau pa lielam ir aizmirsies tas, kad tie laukumi, kas ir Hanzas vidusskolā, Liepāja, Daugavpils, Ventspils. Otrā pamatskola, tu domā? Nu, pa sintetiskajiem, tu domā? Jā. Nu, daudz jau ir aizmirsuši, ka nu, viņi jau pa lielam tie laukumi liekas, ka viņi jau pēc definīcijas tur ir. Uh-huh. Jo Ventspilē ap 2 laukumi jau šobrīd ir nomainīti.
Pārventāri, jā. Jā, un Liepājā ir nomainīts, un Jūrmalā ir, un Valmierā, un Rēzeknē. Jautājums no Ilūkstes. Ilūkstē arī tika uzlikti pa divi mazie laukumi. Mini piči. Jā, mini piči. Bet jautājums Ilūkstē, vai ir nepieciešams iztērēt pusmiljonu? Piedod, nezinu, cik spēlētāji tur ir. Nu, 100? Nezinu. Tiešām nezinu. Nu, redz, pusmiljonus 100 spēlētājiem diezgan nav. Bet turēt labā kārtībā dabīgo laukumu, tas gan būtu nepieciešams. Mm. Arī mazo. Tas, ko mēs piemēram, Cēsis, mums liekas, ir liela nelaime, kad tādā vieglietika stadionā pa vidu mākslīgais laukums. Mm-hmm. Bet tas atkal bija tāds... Pilsētas? Pilsētas untums. Jā. Trīs reizes braucām pārliecināt, ka viņiem nevajag tur tajā visā pašajā likto mākslīgu. Tu smuki stāsti, bet tu man neatbildēji uz jautājumu. Ieguldīji šeit 10 miljonus. Jā. Futbola stadions, tu teici, varētu izmaksāt ap 14. Vai, jā. Vai nebija vērts, nu, man viegli runāt, atrast vēl 4? Nu, rupju sakot, rupju, domu saproti, un uzcelt jaunu futbola stadionu. Bija vērts, nu, manā uztverē jau bija vērts, jā. Bet... Manā gadījumā es biju vairāk tā kā tehnisks cilvēks, es jau lēmumus par šo lietu nepieņēmu. Jā, a kādi ir iemesli, kā domā, varbūt, nu ja nezinu. Nē, nu kā, nu valde jau pēc būtības pieņēma lēmumu, kad ir jāņem līdz, tas stāsts ir nevis, kad jāņem ir 10 miljonu kredīts, bet ir jāņem līdz 10 miljoniem kredītu līnija. Mm-hmm. Un tas nebija, lai pabeigtu stadionu, tas bija, lai pabeigtu šīs lielam 4 lietas. Pirmā bija pabeigt stadionu, otrā bija turpināt tos iesāktos futbola laukumu likšanu un savā ziņā nomainu. Trešā lieta bija apgaismojums 4 stadionos, ko es tev teicu. Tā ir Ventspils, Liepāja, Jūrmalā un Jelgava. Un savest kārtībā Staicels bāzi. Jo tas stāsts par Staicels bāzi. Nu, tagad ir labi, slikti, kā, bet arī mums Staicels bāze vasarā tiek ļoti lielā mērā izmantot. Un nu, bērni un jaunieši. Jā, bet tas, kas viņai pietrūkst, ir tas, kas ir apkārt laukumi, tur ir kopti jā. Daudz un labi. Nu, bērni un jaunieši, tu pats tur mutājies. Nu, es daudz, nu, jā. Nedaudz, trīs reizes bija. Tur, tas... tur vienīgā problēma ir... Nu, tā nav vienīgā, tā ir numuriņi, ēdināšana. Nu, tās divas lietas. Trenažēra zāle vēl būtu ideāli vajadzīga. Nu, redz, un tās bija tās lietas, kas bija paredzētas arī tajā 4 lietu programmā, nobeigt arī to, jo, nu, lai kaut ko ieņemtu, ir kaut kas jāiegulda. Mm-hmm. Un Staicele arī spilgti pierāda, kad un tie tās bāzes jau spilgti pierāda, ka mums tas futbols jau un tie laukumi nav pēļņi nesoši pats par sevi laukums, neviens nespējas atpelnīt sev. Nu, kā domā, pienāks laiks, kad tu jau ieminējies, ka privāts kaut kā cilvēks uzcel stadionu, vai tas ir neiespējami vispār? Nu, droši vien, ka normāls privāts cilvēks rēķina... Vai viņam tas stadions, kā viņš uzbūvēt, jo laikam ir viens. Uh-huh. Pats trakākais tajā uzturēt. Visā ir uzturēt pēc tam to stadionu, jo tad, kad es dzirdu stāstus par to, kā federācija ir maksājusi skonto stadionam 200 tūkstoši par spēli, lai viņu uzturētu meli. Cepuri nost īstenībā džekiem, kas šito visu ir izdarījuši. Un atkal tie, kas to te ir taisījuši, ģērtuves, konferenžu zāles, visas pārējās telpas ir, godam, labs darbs ir izdarīts. Nelaime ir tā, kad atkal tie, kas pieņem to lielo lēmumu, restaurēt veco, tā ir nelaime. Tas, ko te, un tas aptas, tā summa, kas ir iztērēta, lai atremontētu šo visu un uzbūvētu tās tribīnas, tas nav nekas astronomisks. Tas ir ļoti saprātīgs cipars vienkārši. Tas lēmums taisīt to. Tu šajā projektā piedalījies? Kaut kad pēdējā fāzē. Aha. Mums izdevās pierunāt, jo tas, kas bija sākotnēji plānots, tas atkal futbolā nu nekādīgi nedarētu. Nu, mums arī šitie skapīši, šitos federācija uztaisīt. Var parādīt, kāda bija pirms tam. Man liekas, ka futbolā tas īsti nedarētu. Tā ir durtiņa? Nu jā. Jā. Forši. Nē?
Smuki. Nu, kā sīku. Nu, viesiem šitādu varētu, ne? Viesiem ir arī, nu, nedrīkst, saprot, viesiem. Mēs atkal jāatzīvot, princip, ka viesiem ir... Nē, es taču jokoju, jā, protams. Jā, bet tikpat pieklājīgi un zolīti. Nu, redz, man tev atkal jautājums. Lūdzu. Cik stadionā ir jābūt vietām? Latvijā, tu domā? Vai jā. Vispār? Cik jābūt ir vietām stadionā? Nu, tas tāds mužīgais strīds. Nu, es domāju, ka mums... Zini, kāds stadions man patika ļoti? Šogad tas bija Ljubljanā, Olimpijas stadionā. Varbūt viņš mazliet bija pa lielu mūsu reālijām, bet es domāju, ka 12-14 tūkstoši. Nu, reiz. Stulbumu pateicu, vai tā arī ir? Nē, tas noteikti būtu baigi forši. Bet ir viena nelaime. Nu, tā kā mēs arī to pašu Baronu ielu plānojām. Tas nebija... Ne Indriksona, ne Žuka, ne, es nezinu, vēl kāda lēmums, ka tur būs ap 6000 vietā. Tas bija lēmums, kas tika skaņots, domāts, plānots kopā ar starptautiskajām organizācijām. Un te nu un pieņemts, ka ir labāk ir maziņš, bet kvalitatīvs ērts ar visu to, kas ir nepieciešams, nekā ir milzīgs. Nu, arī piemēram šeit. Nu, Daugavstadionā ir pār pa 10 000 vietā. Pēdējā spēlē bija pilns. Vai ne? Nu, redzi, nu, tad arī tur droši vien varēja vēl pa mazāku summu uzbūvēt 12 000, bet neuzlikt jumtu. Klausies, tu kādreiz man aizkadrā stāstīji. Piemēram, tas bija plānots 6 000 skatītāji, un tas izmaksā 14. Jā, būtu... 12 000 ietilpība, tas maksātu. 12 000 tajā vietā gan īsti neielīda. Nu, labi. To, ko mēs apskatījāmies, jā, mēs arī skatījāmies, jau izplānojām, un arī valdē tika prezentēts. Laikam publikā gan tas nekad netika parādīts, bet stadionu kā tādu varēja palielināt līdz 8 000. Tas būtu tāds precīzi 4. Kategorijas stadions ar 8 000 vietām. Tas ir, nu, cik pat daudz, cik labākajā brīdī pa Lielvānas konto stadionā. Cik viena sēdvieta izmaksāja tajā projektā? Jūs... Nu, jā, pa Lielvānas stadionus salīdzina izmaksā uz sēdvietu. Tur atkal tas zin kā kuram vienmēr gribas. Ja tev vajag pastāstīt, ka viņš maksā lētāk par sēdvietu, tad tu noņem nost visu tas, kas ir apkārt. Un rēķini, cik izmaksā stadions uz sēdvietu. Ja tev vajag pateikt, ka tu esi dafigā vairāk iztērējis, tad tu saki, es vēl tur tos ceļus pievilku, un man tas stadions uz sēdvietu izmaksāja tik. Nu, tu paņem kaut ko pa vidiņu. Pa vidiņu tas stadions, neņemot to bērnu laukumiņu, kas tur bija plānots, un neņemot lielos infrastruktūras ieguldījumus, stadions izmaksāja ap 1800 eiro pa kvadrātmetru. Tagad skatītājiem būs jautājums, lai varētu saprast, piemēram, es nezinu, kaut kādu lielu stadionu paņem, tev jau ir droši vien informācija un centīšos atrast to. Nu, nezinu, jautājums, piemēram, Wembley stadionam, cik ir viena sēdvieta? Es zinu, ka salīdzināt tas stulbi būtu mūsu stadionu ar Wembley, bet... Kaut kur ap 10 000 eiro. Viena sēdvieta? Viena sēdvieta izmaksā. Wembley stadionam 10 000? Apmēram, jā. Nē, nu kā, nu krēsls jau, nu tas iedziens jau ir tas, ka nemaksā jau viens krēsls, jā. Es saprotu, jā. Viens krēsls nemaksā 10 000, bet tu rēķini to, ka tev, lai tu apsēstos tajā vietā, tev priekšā ir vajadzīgs laukums, tev ir vajadzīgs tualetes aizmugurē, tev ir vajadzīgs jumts virs galvas, elektrība, apgaismojums un visas pārējās telpas un tās, un vienam ir smukāks stadions, vienam mazāks smuks, vienam vairāk modernās tehnoloģijas, vienam mazāk modernās tehnoloģijas. Nu, un tad tu vienkārši vienā stadionā, es nezinu, iztērē 100 miljonus, izdala ar tik, cik vietām tev ir, un tad tev sanāk tā sēdvietas cena. Tas ir tas, kā tā sēdvieta ir izmaksa. Nu, bieži vien ir jautājums, kāpēc, piemēram, stadionam nevar uzlikt pāri jumtu. Nu, mums arī bija, tā kā mēs tur Baronu ielu, viņam būs jumts pāri vai nebūs. Kaut kad bijām vienā konferencē, un tad tieši tika runāts par to, ka Wembley plāno pārlikt savu pāri jumtu. Nu, tas viņa projekts tikai jumtu pāri maksāja kaut 500 miljonu. Nu. Un visur nauda, jā? Visur nauda, jā. Saki, lūdzu, ja nebūtu Daugavas stadiona, mums atļaus konto spēlēt izlasē vai braukt uz Tallinu? Kad domā? Zin kā, UEFA mums jau ir
baidos samalot. 10 gadus devu pēdējo brīdinājumu. A, jā. Es domāju, ka kādā brīdī tas droši vien kaut kur būtu tas lūzums, ka teikt, ka nu vairs jau nevar, jā. Un tad būtu kauns? Tad es domāju, būtu kauns. Varbūt klausies, tas būtu kaut kāds pavērsies. Jā, varbūt, visu, kauns būtu, es domāju, ka federācijā visi to saprot. Man liekas, ka tur valsts ierēģi nesaprot. Un tas būtu kauns ne tikai federācijā, visai valstī, un varbūt arī sākt kaut ko darīt. Varbūt. Jā. Varbūt tam ir kādā brīdī jānotiek. Bet, nu... Bet, nu, neviens jau negrib uz tādu pilnīgāko vaiprātu doties. Ciklot, jā. Tu pa gaismām teici. Jā. Kāpēc Ventspilī? Man sāpīgs jautājums. Kur ir klupšanas akmens Ventspilī? Nauda vienkārši? Pašvaldība? Kas? Nauda. Nauda? Nauda. Cik maksā uzlikt? No plus mīnus. 350, 400. Jā. Jo īpaši sarežģīti jau ir tas, kad ir skrieceļa riņķi, jo tev tālāk gaismas ir no laukuma, jo tev viņas lielāks un jaudīgāks jāliek. Tur arī, man liekas, diezgan grūti būtu uzlikt. Tur ir tie mājas dzīvojumās vai Ventspilī tajā pusē, kur nav tribīnes. Jā, bet tas nebūtu. Nē, jā, tur tas var salikt. Ir skatīts, ir jau skatīts, bet tas jau nav vienīgais, kas Ventspilē arī pietrūks. Nu, tad, kad jūs spēlējāt 2009. Gadā un tad lietas, kāpēc mājās nespēlē, jā. Nu, teic, būtu, kāpēc nevar uzlikt gaismas, varētu mājās spēlēt, bet... Nevarētu vienalga spēlēt. Nē, es saprotu. Es nerunāju par Eirokausiem, es runāju par to, ka man gan spēlēt, gan skatīties futbolu ne tumsā pie gaismām ir daudz foršāk, nu, tāda atmosfēra. Labāka. Jā, bet iedomājies, ka tas ir ieguldījums, un tie ir tie 350 tūkstoši, un tā atdeva jau no tiem 350 tūkstošiem praktiski ir maziņa. Nu, kāpēc citās valstīs tas viss notiek? Pie mums nē. Nezinu. Nemāk tev pateikt. Agrāk bija tas stāsts par to, kad, zin kā, nu, tas zināšanas par to laukumu kopšanu bija vēl mazāk nekā tagad ir. Mhm. Un tas laukums, zin kā, no vienas puses teica ciets un īs un slapš. Jā. Es zin, ka Pahars vienreiz teica, viņš šeit, nu, jūs esat apnikuši. Šis slidens, slapš, ciets. Bet jūs varšiņ, ka nezināt, kad jūsu galvenais treneris mūžīgi prasīja noliet. Mūsu? Tas jā. Ir Aleksandrs Starkovs? Jā. Jā. Tas stāsts ar, piemēram, ar šito te, kas bija Turcijas spēle. Naglām to, jā. Labdien! Un es tajā brīdī sēdēju kabinetā pirms spēles. Un es skatos, mīnus bija ārā. Un es skatos, laistītāji ieslēdzās. Speciāli, jā? Laikam. No futbola viltības. Nē, es tajā brīdī prasīju, kas tu nenormāls esi. Un tas, kas atbildījies, viņš nekā, nu, man treneris prasīja. Un tad viens no federācijas darbiniekiem, tā kā bija tie mītiņi pirms spēlēm, viņiem bija prasīts, lai laukumam ir laukuma apsilde. Teica, nē. Nu, viņš teica, ka ir. Ā, ir. Nu, un pirms spēles viņam prasīja arī, nu, jūs taču teicāt, kad laukumam ir apsilde. Nu, viņš atbildēja, ka unfortunately my English is not really good. No tā arī tikām uz eiros, kad nu, jā, visi nu, pielika rūpības. Tur bija jautri, jā. Bet es gandrīz trieku ķēru, ka es ieraudzēju, ka pie mīnusiem... Lai... Jā, tas bija tāds jautrs pasākums. Tad vēlreiz galvenās pretenzijas pret skonto stādā. Ā, rikpā jums to pusi. Galvenās pretenzijas? Jā, nu no UEFA. Galvenās pretenzijas pa lielam ir drošība. Un skatītāju ērtības, bet tā pa galvenā jau ir drošība. Bet ērtības, kāpēc? Viss ir forši. Nu, nosacīt, viss ir forši. Nu, tad, cik tu bieži šitajās tribīnēs sēdējis pats? Es? Nu, šī gada laikā ļoti bieži. Nu, tagad tev ir muguriņa sāp. Nē, muguriņa tam muguriņa, bet tagad tev ir jātiek, es nezinu, no viena gala līdz turienē, tad visiem ir noteikti priekšā ir jāpaceļās un vēl šādi te jāierojās. Pārāk mazi atstarpi. Pārāk mazi atstarpi. Tas ir tas mantojums, kas nāk līdzi no padomu laikiem, un tur jau neko vairs nevar izmainīt. Mm. Bet tas svarīgākais ir, jā, tie drošības jautājumi, kas ir.
gan novērošanas kameras, gan iekļuvi. Nu, mēs tikko bijām tur aizmugurē, skatījāmies, kur tā piekļuvi ir. Nu, tur šaurs ir. Nu, tas neatbilst jau vairāk tādiem moderniem standartiem, kādai ir jābūt drošībai. Tāpat laukuma apsildi. UEFA ļoti šobrīd uzstāja, ka jābūt laukuma apsildi. Tas nozīmē, ka, lai tas monto stadions atbilst, tad viņš atkal būtu tas, kas forši ir izdarīts. Viņš būtu jāceļ augšā, jāliek jaukuma apsildi apakšā. Un... Kā domā, kāpēc nav apsildes šeit? Jo Ventspilī ir, un Ventspils ir uzcelta, cik es domāju, nu plus mīnus tajā pašā laikā, gadu, divus, ne? Tā bija. Ventspilī viņu lieliski uzbūvēja, tas gan ir fakts, bet tad viņu 10 gadus nelietoja, tāpēc, ka tas prieks sēdītiem bija ļoti dārgi. Šeit nosacīta zem laukuma ir sabēra sistēma, kas pūš gaisu un sūta gaisu. Un pat teorētiski izskatot, ka var mēģināt viņai pievienot gāzes degli, kas varētu sildīt to jā, laukumu. Jā. Bet tas atkal ir jāpēt, un tas atkal maksā kaut kādu naudu. Un pie mūsu tās regularitātes, ka mēs tiekam kaut kādos starptautiskos turnīros, jo šāda vajadzība droši vien būtu tikai divos gadījumos. Ja kāds no klubiem tiktu grupu turnīrā, vai arī play-offos tā līdz pašām beigām. Vai otra varianta izlase. Izlasei būtu jāspēlē vēl rudenī, tagad sākt snikt sniegs un tad būtu jāsild vai agri pavasarī. Novembrī spēle? Nu jā, un novembrī šeit tad var uznākt sniegs, bet nu, kā jau es teicu, tavā gadījumā, tā kā tu spēlēji 2009. Gadā, mums diena pēc tavas spēles, tas viss notikās. Nu es biju tad ātras, es šeit to laukumu, to... Viņš bija ciets, viņš bija drausmīgs laukums. Nē, bija labs laukums, kāpēc? Vai, nu tur dienu un nakti strādā, lai viņš būtu, un, zin kā, rudenī jau vairs nekas neaug. Mm-hmm. Mēs tik to vien spējām, kā viņu rulēt, jo augt nekas neaug, un tad viņš no rulēšanas kļuva ar vien cietāks, un... Nē, bija labi. Lielas paldies darbiniekiem, ja skatās. Tiem jā, tiem noteikti paldies. Kā jau Gunters teica, ka dabīgā zālīte labāk. Bet mans draugs Aivars Baranovs uzzīmēja izcilu zīmējumu un arī tēkreklu. Un mēs gribētu viņu izspēlēt. Atbildiet uz vienu jautājumu, Gunters uzdos. Jā, pa priekšu kreklu droši vien. Jā. Ar zālīti. Jautājums, es saprotu, ka mums ir jāatrod, ir jāstrākā atbilde, vai ne? Jautrākā. Un tad jautājums ir, kur Rīgā būtu jābūvē futbola stadions un kādam viņam būtu jābūt? Jautrākā un smieklīgākā, atjautīgākā atbilde iegūst. Dar arī nopietnākā. Jā, dar arī nopietnākā. Gribēju pateikt, ka Aivara mīļākais komentētājs ir Kreipans un Aivars Baranovs vispār ir, zīmē man thumbnailus, ir mega cilvēks. Un tur lejā būs adresīte, kur var nopirkt internetā šito krekliņu un vispār informācija par Aivaru Barānu.